Mainieki, kurš šodien uzņēmis Elvi Floorball līgā ir lav avant vienību. Mums jau 12. Minūte rīt. Vārti vēl nav gūti, tagad ir. Tagad ir 1-0. 12. Minūtē Toms Atmaņlauks tiek sveikts. Kļūdījās Irlaus 10. Numurs. Irlau vairāk apradar pret uzbrukumiem un pirmais noraidījums. Pat piešķirts ir soda metiens. Interesanti statistika, ar ko abas vienības, protams, nevar lepoties. 14 būlīši pēc kārtas netika realizēt. Nu, ko mums nodemonstrēs Irlaus. Spēlētājs ar 81. Numuru un panāk izlīdzinājumu. Kļūdās Griezītis un 2-1. Nu, tā īsti pat neesam redzējuši darbībā šajā vairākumā. Un vārti! Gribēju teikt, neesam īsti redzējuši darbībā. Irlaus Vācar kā tūlīt. Ričards Dēvids no kreisās malas pārspēja. Nu, jā, šeit tomēr kaut kāds zināms procents tomēr jāuzņems. Vaina ir Irlaus Vācargam. Un vārti! Nesaprašanās savu vārtu priekšā. Kostusevs un Griezītis skatījies, noskatījās uz to, ko darīs Irlaus uzbrukums. Nu, Irlaus uzbrukums šādu laipnību pieņēma un izvirzās vadībā rezultāti 3-2. Nu, tur jā, Griezītis gan Kostusevs varbūt varēja labāk nospēlēt savu vārtu priekšā. Nu, faktiski pēdējās sekundēs tieši ar Klameru un Griezīšu pūliem izdevās noturēt aizsardzību, bet panāk, šķiet, ka varēja būt jau pēdējā sekundes skaitliskajā vairākumā, kad Irlava tomēr gūst vārtus. Pastīsimies atkārtojumu. Bieži Bumiņu maina savu īpašnieku. Un vārti! Nesaprotamā veidā Bumiņa nonāk vārtos. 5-2! Tāds nelaimes gadījums no Edgara Freimaņa. Bumiņa ielido vārtos, tie praktiski no negatīvu leņķi. Un panāk Liepājnieki vēlmo. Trešais vārtu guvums. Novērtē, cik vēl jāspēlē. Vien no retajām Irlavas kļūdām savā laukuma pusē. Bet nu atkal redzam nevisai labi šīs piespēles un vārti! Atjauno 6 vārtu pārsvaru. Atvainojos 3 vārtu pārsvaru, gūt 6. Vārtus. Un visticamāk pieliek punktu šim mačam. Liepājniekiem būs jāsamierinās ar zaudēm. Tomēr varbūt pagaidīšu. Liepājnieki gūst 4. Vārtus. Pastīsimies vēlreiz šo kombināciju, kur izspēlēja Liepājnieku un Freimans. Gūst vārtus. Siliņš met. Vārti! 5-6. Ričardam Dēvitam rezultatīvu piespēli. Svarīgi Bumiņa. Kaut kas neticams. Gols! 6-6. Nu, dāmas un kungi, vai jūs minūti atpakaļ ticējāt, ka kurš var izglābties šajā mačā?
Krūmiņš gatavs, Kozlovskis gatavs. Un vērojam pirmo pēc spēles metienu. Līdzīgs apvešanas manevrs, tikai šoreiz no otras puses. Un vārti! 1-1, neizšķirts, nu tāds īsti kapu klusums bija šeit. Liepājas olimpiskā centra manēžā, visi bija sastinguši lielās gaidās. Un atkal kapu klusums. No vārtu stāba. Un pēc trešās sērijas rezultāts kļūst 2-1 vadībā Mainieki. Nu šeit nav gan kā klusums, šeit ir ļoti daudz zvaniņu un zvārguļu skan. Nu tāds viltīgs sarežģīts raidījums un tas atnes panākumu. Varam pastīties arī. Jo, kas skaisti nospēlē, jā. Riskanti, bet precīzi. Šoreiz pārsteigumu nav. Metiena izpildītāja kontekstā, kas varbūt bija iepriekšējos divos gadījumos. Un Toms Akmeņlauks panāk 3-2. Nu, pēdējā izšķirošā sērija. Ir, lai ir jāgūst vārtus, lai cerētu uz uzvaru. Izšķirīgs brīdis šinī mačā, un viss, Liepājnieki paņem otro punktu, uzvar šajā mačā ar rezultātu 7-6.